Tā. Labdien visiem! Nu, budžets numur viens, kas iet, nevar teikt, ka mēs šodien vienosimies. Ir vēl daudzi jautājumi, kur mums ir palikuši diskutēšanai, bet diskutēsim. Es neredzu, ka mums būtu ļoti tādas nepārvaramas problēmas, bet valdības sāk darba grupas priekšlikumus diskutēt. Tad šodien skatu arī veselu komplektu no veselības ministrijas, kur nebija viennozīmīga attieksme, vismaz vienotības ministriem būs iebildumi par tiem priekšlikumiem, kas nāk no veselības ministrijas piedāvājot veselības inspekciju, es atvainojos zāļu aģentūru, pievienot, faktiski funkcijas pievienot veselības ministrijai. Es nedomāju, ka mēs varēsim šodien šo atbalstīt. Mums bija arī diskusija par šo jautājumu. Nacionāla apvienība, kā mēs vienojamies, piedāvāja savu redzējumu par bēgļu jautājumu, kā tas jābūt risinātam nevis šiem 250, bet nākotnē. Un kā jau mēs vienojamies, frakcijas pēc divām nedēļām nāks ar savu izvērtējumu, partijas nāks ar savu izvērtējumu, nu, un būs diskusija pēc divām nedēļām, pēc būtības. Šodien mēs vienkārši pieņemam zināšanai to, kas ir izstrādāts, un partijas diskutēs. Nu tā. Es to izlasīju lidmašīnā vakar, un nu, mēs diskutēsim. Tur ir, man radās vairāki jautājumi, kas man ir sarakstīti uz lapas, savas lapas, kur es gribu ar mūsu juristiem parunāt. Tā kā es nevaru šodien pateikt, kāds būs viedoklis, bet tur ir juridiski jāsaprot, kā mēs, piemēram, jautājums man radās, kā mēs šajā likuma projektā iesaistīsim tos bēgļus, kas šķērso Krievijas robežu. Tā kā, nu, tur ir vairāki jautājumi, kas ir... Jā, nu, mēs sagaidām droši vien no konstruktīvas priekšlikumas attiecībā uz šo likuma projektu. Skaidrs, ka mēs runājam par tām situācijām, kas šobrīd nav noregulētas ne Latvijas normatīvā regulējumā, ne Eiropā. Un, diemžēl, mēs redzam arī, kas notiek šajās dienās Eiropā tā situācija pasliktinās, un līdz ar to, manuprāt, Latvijā tomēr būtu skaidri jāpasaka, ka šāds jautājums turpmāk izlēma Saeima. Bet ar šo prašu principu, ka šos jautājums izlēma Saeima, kāda ir pārējo partiju nostāja? Vai nu neiedzīnoties juridiskā detaļā, tad pat princips, ka Saeima tomēr praktiski nosaka galvu vārdu? Tas pats princips, bet te nevar bez juridiskām detaļām iziet. Tāpēc, ka es teicu, teiksim, pa vienam, kas šķēršu, vai pēc pa katru bēgli mēs ejam tad uz Saeimu, tas ir tas. Nu, tā ir tās visas situācijas jāskata kā. Konceptāli man nav pretenzija, ka Saeima skata bēgļus, bet jautājums kā? Kā to realizēt? Un faktiski es gribētu jau teikt, ka pašlaik jau Saeima skata šos jautājumus, jo Saeimā darbojas Eiropas lietu komisija, kur apstiprina pozīcijas, un mēs bēgļu jautājumus esam skatījuši jau vairāk kārt, tā kā Saeima un visu frakciju deputāti ir iesaistīti šī jautājuma skatīšanā jau pašlaik esošā, nu, kārtībā noteiktā līmenī. Bet es nekļūtu, bet divas nedēļas mēs vērtēsim, mēs skatīsimies. Mēs ļausim kolēģiem vērtēt, protams, šajā te laika periodā būs iespēja arī droši vien arī konstruktīvus argumentus un jautājumus uzdot. Un tas, kas Saeima iesaistīt, jā, netieši ar komisiju, protams, tas tā ir, bet mēs zinām šīs situācijas, kas arī bija šī lēmuma, pēdējā lēmuma kontekstā, kur faktiski Saeimas komisija lēma, varbūt nedaudz savādāk nekā bija šis valdības mandāts, tomēr realitāte, nu, izveidojās drusku cita, pie kam mēs zinām arī tos argumentus, kas nāk no ministra puses atsevišķi, proti, ka neformālajām sanāksmēm, kur šādi jautājumi tiek lemti, faktiski mandāts nav nepieciešams. Ja? Tā kā, nu, redziet, te ir daudz jautājumu, uz kuriem tomēr jāroda ir atbildes. Un, kā jūs zināt, Eiropas Savienības vakar biju Briselē, ir ļoti plašas diskusijas arī Eiropas komisijā kopumā par situāciju ar bēgļiem, kā jūs zināt, ir gan nu, gandrīz ar šturmēšanu pāriešanu robežu, un iespējams, ka drīzumā tiks organizēta vai no iekšlietu ministru vai pat Eiropa padome, lai runātu par tieši bēgļu jautājumiem. Un ne tik daudz par izvietošanu, bet par atgriešanu zemēs, kas ir drošas, nu, vesels jautājumu kompleks par robežu aizsardzību.
jo šobrīd šis ir ārkārtīgi, varbūt viens no tādiem sarežģītākiem jautājumiem, kas ilgā laikā ir parādījies Eiropas Savienībām. Un atbildot uz jautājumu par ZZS pozīciju, mēs esam gatavi uzklausīt partners un diskutēt. Mums pašlaik nav nekāda strikta norēdoša vai atbalstoša pozīcija. Mēs esam atvērti sarunām un to arī darīsim. Runājot par nākamā gada valsts budžetu, tad kur ir tie galvenie jautājumi, kur partneriem vēl nav vienprātības un tie strīdīgie jautājumi? Es pat neteiktu, ka strīdīgs ir jautājums aizsardzības budžets. Mums ir līdzīgs sakārtot noteiktā līmenī. Tad ir jautājumi, kas dažādi, mēs šodien tādus nevar teikt, ka tie tādi kompleksi jautājumi ir par bērnu dārziem, kas ir jāieraksta papildus protokolā, kā valsts nefinansē vairāk, bet pašvaldībām ir šis uzdevums. Līdz ar to tie tādi... Līdz šim bija lemts trīs gadus valsts finansēs. Nu, šobrīd mūsu uzstādījums, ka pašvaldībām ir jānodrošina šī pieejamība. Gadījumā tātad pašvaldības teritorijā tas nav iespējams, tad tas ir iespējams varbūt kādā citā pašvaldības teritorijā, bet attiecīgi pašvaldībām finansējums ir jānodrošina. Un es ceru, ka šeit arī mēs atradējām no premjeras, ka premjerai nav iebildumi. Šodien, nu, tie ir tādi atsevišķi jautājumi, ko mēs runājam. Es nevaru teikt, ka tā būtu kaut kāda konceptālais bloks, kur koalīcija kaut kā... Par skolām mēs, par izglītību mēs runājam par augstskolām, kas paslīdējušas kultūras un, un lauksaimniecības. Tā kā, nu, mēs strādājam, jūs saprotat, budžets tas nav tā. Vienā dienā es apnāku ar skaitļiem, un tad tie skaitļi ir. Tie skaitļi mainās un meklē risinājumus. Jā, un patiesi mums kā partneriem, man liekas, domstarpības vispār nav jau skaidrs ir viens, ka budžets ir tāds, kā ir jāstrādā, un, nu, faktiski ir taupības apstākļos. Un mēs esam savus prioritātes nosprotuši. Tā ir drošība iekšējā ārējā, tā ir izglītība, veselība, ko mēs esam iezīmējuši, un tās ir tās jomas, kuras arī tiek izceltas visvairāk no pārējām jomām. Tomēr neskatoties, kur ministrija, bet būs jārēķinās ar ierobežotākiem līdzekļiem. Nu, es nevaru teikt, ka mēs, mums ceturtdien būs valdības sēde, rīt mēs tiekamies ar sociālajiem partneriem, tātad darba devējiem un arodabiedrībām, un droši vien, ka mēs saņemsim priekšlikumus, piezīmes un ieteikumus, un ceturtdien vēlreiz valdības sēde, ceturtdien 11. Tiekas koalīcija un 4. Valdības sēde ar domu, ka līdz 12. Iespējams.